Vai jums ir gadījies kādreiz aizdomāties par to, kā mūsu izteiktie vārdi ietekmē mūsu pašu un citu cilvēku dzīves? Gandrīz vai šķiet, ka ja kaut ko atkārto pietiekami bieži, tas kļūst par realitāti. Droši vien tāds vienkāršs un uzskatāms piemērs varētu būt reklāmas. Ja tev tūkstošiem reižu atkārto, ka šis veļas pulveris vai šī kafija ir vislabākā. Tā notiek. Ieejot veikalā un nonākot izvēles priekšā, lielākā daļa cilvēku tiešām izvēlēsies viņu prāt labāko no pieejamā piedāvājuma. Un visticamāk, tas būs reklamētais pulveris vai reklamētā kafija. Nu, ja vien, protams, galvenais izvēles kritērijs nav zemākā cena, tad viss ir vienkārši. Mēs pērkam to, kam ir atlaides. Bet tas laikam ir cilvēka dabā. Ticēt tam, kas tiek atkārtots pietiekami bieži, un iet vieglākās pretestības ceļu. Iespējams, būsim novērojuši, ka līdzīgs efekts cilvēka dzīvē rodas, ja viņam, piemēram, kopš bērnības daudzos un dažādos veidos nepārtraukti ir bijis atkārtots, tu esi neveiksminieks, tev nekas neizdosies, tu neesi nekā vērts. Arī tā, zināmā mērā, kļūst par realitāti. Vismaz konkrētā cilvēka realitāte noteikti. Viņš ir pārliecināts par savu nevērtīgumu, viņš nemaz necenšas sevi pierādīt un sasniegt kaut ko nozīmīgu, jo viņam taču tāpat neizdosies. Un šādu formulu, šādu pārliecību, kuras mēs iedvešam viens otram, ir pietiekami daudz, lai mēs pamatīgi ietekmētu un dažkārt pat iznīcinātu viens otra dzīves. Lūk, būdami radīti pēc Dieva tēla un līdzības, apzināti vai neapzināti, mēs arī cenšamies dažādos veidos viņu atdarināt. Nu, kaut vai ar vārdu palīdzību radot un veidojot pasauli, kurā dzīvojam. Taču šodienas rakstuvieta, Dieva vēstījums caur pravieti Jeremiju, mums atgādina, ka jebkurai cilvēciskai rīcībai ir gan savas sekas, gan savas robežas. Var jau mēģināt ar vārdiem manipulēt ar realitāti, taču laiku pa laikam ir jāpārliecinās, vai tikai mēs tādā veidā nemēģinam piemānīt paši sevi. Vai tā nav tāda tukša vēlmi domāšana, vai vēl trakāk varbūt apzināta ļaunprātība. Jo beigu beigās īstenību nosaka realitāte tās fundamentālajās fiziskajās izpausmēs. Par to savulaik bija pārliecināts arī apostols Jēkabs, kad viņš rakstīja, atceraties, ja brālis vai māsa ir kaili, un bez dienišķās maizes. Un kāds no jums viņiem saka, miers ar jums, lai jums silti un lai esat pāduši, bet nedodat viņiem neko no tā, kas miesē vajadzīgs. Ko tas līdz? Jo beigu beigās tie cilvēki vai nu ir pāduši, vai nu nav. Vai arī iedomāsimies, ka kopš agras bērnības, kad mācījāmies runāt, mūsu vecāki vārdus salts un skāps konsekventi būtu lietojuši pretējās nozīmēs. Mēs būtu izauguši ar pilnīgi pretēju šo vārdu lietojumu. Izauguši lieli, visticamāk mēs sacītu, tās nu gan ir skābas vīnogas. Vai arī, fuj, tie nu gan ir saldi āboli.
Taču, lai kādus vārdus mēs lietotu, tie nemaina realitāti. Kārtīgi nogatavojušās vīnogas garšo vienā veidā, bet negatavi āboli garšo citā veidā. Sauc tos, kādā vārdā gribi. Vai arī, piemēram, bērns, kurš regulāri būs piedzīvojis fizisku vardarbību un pazemojumus no savu vecāku puses. Varbūt no agras bērnības viņš būs dzirdējis apgalvojumus, ka tētis vai mamma viņu ļoti mīl. Kā mēs saprotam, šī bērna izpratne par to, ko šis vārds nozīmē, ļoti atšķirsies no vispārējā pieņemtā. Pieaudzis viņš visticamāk rīkosies tāpat, tikpat vardarbīgi pret saviem bērniem un citiem ģimenes locekļiem, un nesaskatīs tajā nekādu problēmu, jo tieši to taču viņa prāt nozīmē mīlēt. Taču atkal realitāte ir tāda, kāda tā ir. Šis cilvēks būs izaudzis fiziski un emocionāli traumēts. Sauc to, kādā vārdā gribi. Šādi un līdzīgi piemēri liek mums domāt, kādu nozīmi mēs piešķiram vārdiem. Ar kādu nolūku mēs tos lietojam. Ko vēlamies tā rezultātā panākt. Un tā nav tikai mūsdienu cilvēku problēma, kuram aiz gara laika vairs nav ko darīt, ka viņš sācis spēlēties ar vārdiem. Šai problēmai, šai atbilstībai starp vārdiem un realitāti, šai problēmai uzmanību pievērsa jau vecās derības pravieši, arī jaunās derības autori, arī pats Kristus, lai atceramies vienu no tādiem iespaidīgākajiem viņa apsolījumiem, kur viņš sacīja reiz, ja divi no jums virs zemes vienprātīgi kaut ko lūks, tad mans debesu tēvs viņiem to piešķirs. Jo kur divi vai trīs ir sapulcējušies manā vārdā, tur arī es esmu viņu vidū. Tātad atliek sapulcēties Jēzus vārdā, atliek būt par kaut ko vienprātīgiem, un Dievs mums to dod. Iespējams, vienkāršākā daļa šajā visā varētu būt vienprātība. Nu, ja ļoti vajag vai ļoti gribas, nu, gan jau divi cilvēki spēja par kaut ko vienoties. Bet ko nozīmē sapulcēties Jēzus vārdā? Vai ir jāpasaka kāda formula? Piemēram, mēs esam sanākuši Jēzus vārdā. Vai varbūt ir jānoskaita kāda lūkšana, tēvreizes lūkšana? Vai varbūt ir jāsanāk kopā kādā specifiskā vietā? Citiem vārdiem, kas nosaka, kas dara iespējamu Kristus jeb Dieva klātbūtni cilvēku dzīvēs un viņu attiecībās? Interesanti, pašam Kristum bija par to viedoklis. Ne ik viens, kas man saka, kungs, kungs, ieies debesu valstībā, bet tas, kas dara mana debesu tēva gribu. Daudzi tajā dienā man sacīs, kungs, kungs, vai mēs tavā vārdā nepravietojām, vai mēs tavā vārdā neizdzinām dēmonus, vai tavā vārdā daudzus brīnumainus darbus nedarījām. Un tad es tiem apliecināšu, es jūs nekad neesmu pazinis, nost no manis jūs ļauna darītāji. Ar vārdiem un deklaratīviem paziņojumiem Dieva klātbūtni paģērēt nevarēs. Dieva klātbūtni drīzāk ir saistīta ar darbiem, ar rīcību. Un arī tad ne ar kur katru.
pravietot, dēmonus izdzīt, brīnumus darīt, izrādās, tas nepavisam nekvalificējas. Debesu valstības iemantošanā šīm nodarbēm nav nekādas nozīmes. Un varbūt tāpēc ir vērts ieklausīties Dieva vēstījumā caur pravietu Jeremiju. Varbūt tas mums ienesīs lielāku skaidrību. Nepaļaujieties uz viltus vārdiem, kunga templis, kunga templis, kunga templis. Protams, ļoti savāds aicinājums, ļoti savāds brīdinājums. Kāpēc es saku savāds? Tāpēc, ka piemēram par šo ēku, kurā mēs tagad atrodamies, sacīt par to, ka tas ir dievnams, vai tas būtu nepareizi, vai apgalvojums, ka šis ir dieva nams, vai šāds apgalvojums būtu aplams. Mēs taču zinām, tas bija iecerēts kā dievnams, tas tika uzbūvēts kā dievnams, tas tika iesvētīts kā dievnams, tas tiek lietots kā dievnams. Kāpēc, lai tie būtu viltus vārdi, ja mēs sacītu, šis ir dievnams? Tajā pašā laikā mēs zinām arī apustuļu Pāvila reiz sacīto. Dievs, kas radīs pasauli un visu, kas tajā, viņš, debes un zemes kungs, nemājo cilvēku celtos tempļos, un viņu neapkalpo cilvēku rokas, it kā viņam kā trūktu. Viņš pats dod visiem dzīvību, elpu un visu. Man liekas, ka apustuļu Pāvila teiktais nozīmē to, ka cilvēciskais nodoms vēl negarantē realitātes atbilstību tam. Šajā gadījumā Dievu nevar, nav iespējams novietot templī kā lietu starp lietām, nedz arī to no turienes izmest ārā. Dievs nav pakļaujams šādām manipulācijām. Nav tādu cilvēku aktivitāšu, ar kuru palīdzību viņš varētu valdīt pār Dievu, viņu iegrožot, vadīt, kontrolēt. Nav. Dievs pēc savas būtības ir pārāks par visu, ko vien cilvēks spēj iedomāties un aptvert. Tādā nozīmē cilvēks varētu runāt no rīta līdz vakaram, kamēr mute paliek sausa, taču ar saviem vārdiem viņš saldas vīnogas nevar padarīt par skābām, un skābus ābolus par saldiem arī nē. Realitātes fundamentālie aspekti nepadodas vārdiskai apstrādei, un Dievs ir visaptverošākā un fundamentālākā realitāte. Cilvēks labākajā gadījumā ir tāds niecīgs atvasinājums, nekas vairāk. Taču tajā pašā laikā ir arī kādi Dieva apsolījumi, ir kādas likumsakarības, kuras piederas pie Dieva radītās pasaules un ar kurām nevar nerēķināties. Piemēram, tas pats apustuls Pāvils brīdina kādas savus vēstules lasītājus. Viņš saka, nepievilieties, Dievs neļaujas apsmieties. Ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Kas sēj savā miesā, tas no miesas pļaus postu. Bet kas sēj garā, no gara pļaus mūžīgo dzīvību. No dažādiem Bībeles tekstiem var nojaust, ka Dievs, ja tā var sacīt, arī pats sevi labprātīgi ir saistījis ar paša radītās pasaules nosacījumiem. Pats sevi ir ierobežojis kaut kādos šīs realitātes aspektos. Nu, tā piemēram, no pravieša Jeremijas rakstītā,
kļūst skaidrs, ka Dieva klātbūtni noteiktā veidā nevar garantēt. Kādu celtni neatlaidīgi dēvējot par kunga templi. Kā jau teicu, varētu saukt un bļaustīties no rīta līdz vakaram, ka kaut kas ir kunga templis. Tas negarantē Dieva klātbūtni. Tajā pašā laikā Dievs pietiekami skaidri norāda uz noteikta veida darbību, uz noteikta veida rīcību, kuras rezultātā Dieva klātbūtne visticamāk tiks piedzīvot. Ja jūsu gaitas un darbi kļūs labi, ja spriedīsiet taisnu tiesu un neapspiedīsiet ne svešinieku, ne bāreni, ne atraitni, un neizliesiet nevainīgas asins šajā vietā, un nepielūksiet citus dievus paši sev par ļaunu, tad es mājošu pie jums šajā vietā. Tātad visur tur, kur cilvēki viens pret otru izturas taisnīgi, visur tur, kur netiek apspiesti tie, kas ir vājākās pozīcijās un paši sevi nevar aizsargāt, visur tur, kur netiek nogalināti un atstumti tie, kas patiesībā nepie kā nav vainīgi, visur tur, kur cilvēki mācās būt atvērti Dievam un paļauties uz viņu. Lūk, tādās vietās, lūk, tādos brīžos un apstākļos pavisam noteikti Dieva klātbūtne ir piedzīvojama un sajūtama. Un atkal sauc to kādos vārdos gribi. Viņš ir tur klātesošs. Un kā jau vēsture un mūsu pašu pieredze rāda, Dieva klātbūtne nevienmēr sakrīt ar kādiem ārējiem atribūtiem un kādām ārējām pazīmēm. Diemžēl tik bieži tempļi, priesteri, reliģiski rituāli kļūst par netaisnības, apspiestības un vardarbības vietu. Atkal un atkal. Tādēļ šis pravieša atgādinājums par izteikto vārdu un realitātes savstarpēju neatbilstību, tas vienmēr būs nepieciešams. Vienmēr būs nepieciešams šis brīdinājums nemānīt sevi un citus, nemēģināt aiz skaistiem vārdiem paslēpt neglītu, ļaunu, un vardarbīgu realitāti. Mums vienmēr būs nepieciešams šis iedrošinājums atcerēties, ka reālo dzīvi mēs veidojam un ietekmējam ar savu rīcību un ne tik daudz ar vārdiem, ar rīcību. Jo ko līdz tukši vārdi, ja tiem nav realitātes seguma? Neko. Un laikam jau tieši tādēļ Jēzus mudināja savus klausītājus, lai jūsu vārdi ir jā, jā, un nē, nē. Kas pāri par to, tas ir no ļaunā. Un arī viedajam ķēniņam Salamanam savulaik bija taisnība, kur daudz vārdu, tur nav bez grēka. Bet kur ir grēks, tur nebūs dzīves, kamēr kādā brīdī mēs neapzināsimies un neatzīsim, ka ik dienas patiesībā dzīvojam no Dieva žēlastības. Un Dieva žēlastība savukārt ir ļoti konkrēta, tā ir ļoti iemiesota un fiziska. Mēs vēl esam dzīvi, mums ir ko ēst, mums ir ko dzert, ko vilkt mugurā, un vēl arī labi cilvēki ir blakus. Tā ir Dieva žēlastība. Tikai tā Dieva klātbūtne arī top redzama, tikai tā arī tiek piedzīvojama, kad mēs dalāmies tajā viens ar otru. Āmen.